kad vareni koki krīt, akmeņi un attāli kalni dreb. Lauvas apguļas garajā zālē, pat ziloņi savā lēnīgumā meklē patvērumu. Kad vareni koki krīt mežos, mazas būtnes apklust, to maņas sastingst, bailēs. Kad varenas dvēseles mirst, gaisa mums kļūst viegls, neparasts, tīrs. Mēs elpojam sekli. Mūsu acis uz mirkli visu redz ar sāpīgu skaidrību. Mūsu atmiņa pēkšņi apskaidrota, atgādina. Nedod mieru par labiem vārdiem, nepateiktiem. Apsolītām pastaigām, kurās nekad nav vietas. Varenas dvēseles mirst, un īstenība saistīta ar tām mūsu pamet. Mūsu dvēseles, kas bija viņu piepildītas, izkalst. Mūsu prāti, veidoti un piepildīti ar viņu spožumu, izplēn. Mēs esam netik daudz sajukuši prātā, kā pietuvojušies vārdos neieterpjamai neziņai, kāda valda tumšos augstos kaktos. Kad varenas dvēseles mirst, tikai pēc laika miers uzplaukst, lēni un neharmoniski. Telpa piepildās ar tādu kā mierinošu elektrizētu vibrāciju. Mūsu maņas atjaunotas, lai nekad vairs nebūtu tādas, kā agrāk čukst mums. Tās bija. Mēs varam būt un būt labāki, jo tās bija.